jau no pašiem civilizācijas pirmsākumiem, no Ādama un Ievas laikiem, grēks tas nozīmē kaut ko darīt pretēji Dievam. Grēks tā ir nu, no grieķu valodas, tulkomā nozīmē netrāpīt mērķi, aizšaut garām. Un tas, ka cilvēkā ir grēks, par to liecina arī, piemēram, tas pats pagānisms, jo, piemēram, senās tautas, arī tai skaitā latviešu tauta, pirms kristietības ienākšanas upurēja dieviem, jeb elkiem, jeb kādām dabas parādībām, kaut kādus dzīvniekus vai citus upurus, dažreiz pat cilvēkus, lai it kā izlīdzinātu kaut kādu vainu vai lai pielabinātu dievus. Tas nozīmē, ka tas, kad ir kaut kāda, nu, kad ir cilvēks izdarījis kaut ko nepareizi, tas jau ir, tā ir tāda vispārēja patiesība, kas sakņojas arī visā cilvēces vēsturē. Un patiesībā katram cilvēkam ir sirdsapziņa, kas norāda to, ja izdarīts kaut kas nepareizi, tātad sirdsapziņa sāk runāt. Tātad tas vien liecina, ka grēks ir, un ka katrā cilvēkā ir šī izpratne par to, ka ir labais un ļaunais, un ka ir grēks, un ka ir kāds pārkāpums, kas izdarīts pret kādu nu, morālisku patiesību pret Dievu. Pašos pamatos grēksūdze ir domāta, ja paredzēta tam, lai mēs izsūdzētu visus smagos, jeb nāvīgos grēkus, varētu pieņemt svēto komuniju. Tātad grēksūdze tas ir cilvēkam pēc kristībām, ir nepieciešama, lai izsūdzētu, nožēlotu visus smagos, nāvīgos padarītos grēkus, un lai caur priesteri starpniecību, ar priesteri starpniecību saņemtu grēku piedošanu. Bet grēksūdze viņa arī ir veids, kā cilvēks var izrunāt dažādas lietas un papildus vēl šim pamat pienākumam, ja pamat uzdevumam, ko veic grēksūdze. Grēksūdze var būt arī garīga saruna, garīgā vadība. Bieži vien garīdznieks caur grēksūdze var cilvēkam palīdzēt saprast dažādus garīgās dzīves jautājumus, izprast labāk, kas ir grēks, kas nav, kas ir labs, kas ir slikts, tātad ir blakus šim pamat pienākumam grēku piedošana, grēksūdze vēl kalpo arī kā garīgā vadība. Un mūsdienu valodā runājot arī var teikt, veic savā veidā arī tādu kā psiholoģijas kalpojumu, jo caur grēksūdzi cilvēks saņem arī tādu psiholoģisku mierinājumu un stiprinājumu. Vienu reizi gadā. Nu, bet saprotiet, ja jums pateiktu, kad jūs mazgātos vienu reizi gadā, tad jūs pateiktu, ko es. Mēs mazgājamies dušā gandrīz katru dienu, ne? Un tāpat arī mums. Jo biežāk iesiem, jo tīrāk būs sirds, jo vairāk žēlastības saņemsim no Dieva. Viennozīmīgi skaidrs, ka tiklīdz, kā mēs izdarām smagu, nāvīgu grēku, tā uzreiz jādodas pie grēksūdzes. Un tas ir atkarīgs no paša cilvēka garīgās dzīves, no viņa nu, kārdinājumiem, uzbrukumiem, kritieniem. Dažam tas varbūt ir reizi mēnesī, dažam tas varbūt reizi trijos mēnešos, dažam varbūt katru nedēļu un citiem varbūt katru dienu. Līdz ar to nav tāds noteikts limits vai termiņš, bet skaidrs, ka pie svētās komunijas jeb dievgalda mēs nevaram iet, ja mēs atrodamies nāvīga, smaga grēka stāvoklī. Jā, ir nepieciešams un normālā situācijā mūsu biktstēvs ir tas, kurš kalpo mūsu draudzē, uz kuru mēs regulāri ejam, un pie viņa mēs arī regulāri izsūdzam grēkus. Tātad mūsu draudze ir tā, kas ir vistuvāk mūsu dzīves vietai, un šajā draudzē, ja ir vairāki garīdznieki, mēs, protams, varam izvēlēties, bet ja ir viens garīdznieks, tad viņš arī mūsu biktstēvs. Un tas ir ļoti labi, jo viens biktstēvs labi var pārzināt mūsu dvēseli un palīdzēt mums, jo viņš ir kā tāds ceļa pavadonis, jeb alpīnistu pavadonis, kas palīdz mums kāpt garīgās dzīves kalnā. Bet ir dažādas situācijas, piemēram, ir tādas situācijas, ka mēs draudzē varbūt veicam kādu kalpojumu, kur mums sanāk bieži vien būt ciešā kontaktā ar draudzes prāvestu, un dažreiz mums veidojas psiholoģiskās barjeras, ka mēs nevaram pieiet pie šī priestera, kur kopā varbūt draudzē veicam kādu kalpošanu. Līdz ar to ir iespējams arī doties pie cita priestera, un parasti arī draudzēs prāvesti rīko tā saucamās atlaidu dienas, jeb rekolekciju dienas, kad uzaicina priesteris no malas, lai arī cilvēki, kuriem varbūt ir barjera vai bloks, doties pie sava draudzes prāves, lai viņi arī varētu izsūdzēt grēkus. Katoļu baznīcā Latvijā jau ilgāku laiku ir tāda tradicionāla lūkšanu grāmatiņa Slavējiet kungu. Un tur šajā grāmatiņā ir dotas gan speciālas lūkšanas,
kas palīdz sagatavoties grēksūdzē, gan arī jautājumi, kas palīdz labi izmeklēt sirdsapziņu. Tie var būt kā palīgi līdzekļi. Bet tiem, kas jau varbūt garīgā dzīvē ir gājuši tālāk, viņi var paši pirms grēksūdzes lūgties ar saviem vārdiem vai atrasties kādu laiku klusumā, lūgt arī Svētā Gara palīdzību, vadību, lai varētu labi sagatavoties grēksūdzē. Arī tas cilvēks, kas regulāri sūdz grēkus, viņš apmēram zina savu dvēseles stāvokli un jau arī nojauši zina, sāredz tos grēkus, kurus vajag atdot grēksūdzē. Kas būtu ļoti svarīgi, būtu svarīgi lūgt Svētā Gara palīdzību, vadību šajā procesā, lai viņš uzrāda, kas ir tās lietas, kuras mums būtu vajadzīgs atdot grēksūdzē. Jau no 7 baznīca praktizē. Grēksūdze, jeb izlīgšanas sakramenta svinēšana sastāv no tradicionāli no 5 daļām. Tad pirmā ir sirdsapziņas izmeklēšana. Kā es iepriekš teicu, tā notiek jau pirms, cilvēks lūdz Svētā Gara palīdzību un arī izmeklē sirdsapziņu vainu pēc šiem jautājumiem par 10 Dieva baušļiem, vai nu arī balstoties svēto rakstu citātiem. Ko iesaka baznīcas rituāle tieši grēksūdzes izlīgšanas sakramentam, viņi iesaka draudzē rīkot tādas publiskas grēku nožēlas un sirdsapziņas izmeklēšanas vakarus, jeb tādus dievkalpojumus. Tas nenozīmē, ka notiek publiska grēku sūdze un grēku piedošana, tā notiek individuāli, bet ir ieteicams palīdzēt draudzei garīdzniekam sagatavoties cilvēkam labi izsūdzēt grēkus. Tā kā šis pirmais etaps ir sirdsapziņas izmeklēšana un sagatavošanās, apziņa par to, ko es esmu izdarījis, ko man vajadzētu teikt grēksūdzē. Tas ir tas pirmais etaps. Pēc tam jau notiek pati grēku sūdze. Tātad cilvēks pienāk pie biktskrēsa, saka, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Garīdznieks atbild mūžīgi mūžos. Tad cilvēks saka, pēdējo reizi pie grēku sūdzes biju tad un tad, un man ir šādi grēki. Dažos gadījumos garīdznieks var lūgt arī pajautāt cilvēka dzimumu vai vecumu. Ja viņš pēc teksta nevar nojaust, vai tas ir jaunietis, vai pusmūža, vai gados vecāks. Citās zemēs ir paradums arī teikt, vai cilvēks ir laulāts, vai cilvēks ir priesteris, vai cilvēks ir konsekrēta persona. To var darīt, bet nav tāda obligāta nosacījuma. Tātad otrais etaps ir grēku izsūdzēšana. Vaļsirdīgi ir jāizsūdz, jāizstāsta visi grēki, kuri ir izdarīti no iepriekšējās grēksūdzes. Jāizstāsta galvenokārt nāvīgi, jeb smagie grēki, bet tas nenozīmē, ka cilvēks nedrīkst arī stāstīt ikdienišķus grēkus. Grēksūdzē nevajadzētu ieslīgt ļoti daudzās sīkās detaļās, jo grēksūdze nav lirisks sacerējums vai apcere. Grēksūdze ir grēku nosaukšana, un, protams, dažos gadījumos ir vērts arī mazliet pastāstīt kontekstu, lai priesteris labāk saprastu. Dažreiz arī pats priesteris var pēc tam uzdot jautājumus, pajautājot sīkāku kontekstu, lai labāk saprastu tos apstākļus, jeb tos nodomus, kādos tika izdarīts grēks. Trešais etaps ir apņemšanās laboties. Cilvēkam ir jāgrib laboties. Viņš apzinās to, ka viņš ir grēcīgs un viņš atkal var krist grēkā, bet viņam ir jāgrib laboties. Man ļoti nepatīk, kad grēksūdzē saka tādu formu, ka apņemos vairs negrēkot. Tā nav pareiza forma. Es nevaru apņemties negrēkot. Es apņemos laboties, es apņemos iet uz augšu, es apņemos kļūt labāks, bet tas nenozīmē, ka es varu apņemties vairs negrēkot. Es to nevaru, jo manī nav tāda spēka, lai es negrēkotu. To tikai Dievs, tā ir Dieva žēlstība, ja es kādu dienā stundu vai minūti vai dienu pavadu bez grēka. Tas nav mans nopelns, jo manī ir grēcīga daba un man ir tieksme nosliec uz grēku. Tad trešais ir apņemšanās laboties. Ceturtais ir grēku nožēla. Bez grēku nožēles nav derīga grēksūdze. Nevar būt tā, ka cilvēks atnāk un saka, es izsūdzu grēkus, bet es nemaz nenožēlu. Man patika tas, ko es darīju. Tad grēksūdze nav derīga. Nožēla nenozīmē, ka es leju asaras un vārtos pa zemi, situ tur dūris pa zemi. Un tas nav saistīts ar emocijām.
Dažreiz cilvēki saka un pārdzīvo, kāpēc tā ir, ka izsūdz grēkus, un nav tāda grēku nožēlas izjūta. Un šeit ir svarīgi apņemšanās savā gribā, ar gribas aktu nožēlot. Es gribu nožēlot. Pat ja varbūt man nav nožēlas sajūtas, bet es gribu nožēlot. Es nožēloju. Man sāp, ka es izdarīju tādus grēkus. Pat ja varbūt emocijas nesako šai nožēlē. Kas ir viens ļoti svarīgs aspekts, man ir jānožēlo visi grēki. Es nožēloju, piemēram, 99 grēkus, un viens grēks man patīk, un es nenožēloju, visa grēksūdze nav derīga. Dažos gadījumos grēksūdzēs nākas piedzīvot tādu situāciju, ka cilvēks izsūdz grēkus un vienu grēku noklusē. Bet priesterim ir svētā gara žēlstība, viņš pajautā, bet vai, piemēram, jūs nesat arī gadījumā šādu grēku darījis? Piemēram, gājis pie dziednieka. Un cilvēks saka, jā, es biju pie dziednieka. Un tad es jautāju, bet vai jūs nožēlojat? Viņš saka, nē, es nenožēloju, es neuzskatu, ka tas ir grēks. Un tādā gadījumā, protams, priesteris delikāti mēģina veidot vēl diskusiju ar šo cilvēku. Un tas arī attiec uz citiem grēkiem. Bet ja cilvēks ietiepīgi saka, nē, es uzskatu, ka tas nav grēks, ka es darīju pareizi, piemēram, nozagu kaut ko. Bet viņš ir izsūdzējis jau iepriekš daudz citus grēkus, tos nožēlojis. Bet viņš saka, bet šito, ka es nozagu mašīnu, piemēram, vai tur kādu lietu, un tā man patika. Priesteris saka, atvainojiet, es jums nevaru dot grēku piedošanu. Jo jūs nožēlojāt visus citus, bet šo vienu jūs nenožēlojat. To sauc par grēksūdzes integralitāti, jeb kopumu. Cilvēkam jānožēlo visi grēki, un pat ja viņš kaut ko nav uzskatījis par grēku, un priesteris viņam norāda, ka tas ir grēks, viņam tas ir jāpieņem. Viņš nevar būt gudrāks par priesteri, teikt, ziniet, priesteri, jūs neko nesaprotat, es zinu labāk. Un tas nozīmē, ka cilvēkā vēl nav grēku nožēles, pazemības, un viņam ir jāatstāj bikskrēsls, nesaņemot grēku piedošanu. Jo jāsaprot, ka grēku piedošana nav automātiska. Dievs ir žēlsirdīgs, bet ir jābūt kaut kādiem izpildītiem nosacījumiem, lai šo piedošanu varētu saņemt. Un viena no tām ir nožēla par visiem padarītiem grēkiem. Tas bija ceturtais aspekts, un piektais ir gandarījums. Priesteris uzliek kādu gandarījumu. Parasti tā ir lūkšana. Agrāk tie bija kādi gandarīšanas darbi, tur svētceļojums uz Romu, uz Jeruzalemi. Bet gandarījums arī nenozīmē, ka mēs ar savu rīcību nopērkam, jeb izpērkam šo grēku. Grēku piedošanu mums tiek dot tāpēc, ka Jēzus Kristus nomira pie krusta par mūsu grēkiem un augšām cēlās. Bet gandarījums tā ir mūsu līdzdarbība un arī vēlme mainīt savu dzīvi un tā kā tāds no savas puses kaut kāda darbība, jeb kustība, kas apliecina, ka mēs kaut ko savā dzīvē gribam mainīt. Tieši šie pieci aspekti, kur ietilpst grēksūdzes sakramenta notikumā. Atnākot uz grēksūdzi, jāsaka, lai ir slavēts Jēzus Kristus, atbildi ir mūžīgi mūžos, ir jāpasaka, kad bija pēdējo reizi pie grēksūdzes un jānosaka savi grēki. Un beigās ir jāsaka šādi vārdi. Vairāk grēkus neatceros, visus savus grēkus nožēloju, apņemos laboties un lūdzu grēku piedošanu. Es domāju, ka ir derīgi, jo dažreiz cilvēki baidās iet pie grēksūdzes, viņi nezin pareizo kārtību. Cilvēkam ir svarīgi tikai pietuvoties biktskrēslam, jeb grēksūdzes solam, un delikāts smalkjūtīgs priesteris izdarīs pārējo. Ir ļoti daudz gadījumu, ka cilvēks, kurš pat nav kristīts, kurš nav bijis pie grēksūdzes vai pat nav katolis, ir pienācis klāt pie biktskrēsla un jautājis, a, ko šeit dod, ko te var dabūt? Un ja priesteris ir gudrs un atvērts, viņš ir uzsākt dialogu, kas pēc tam var vainagoties ļoti labām lietām. Parasti tas notiek Aglonas svētkos vai Ziemassvētkos lieldienās, kad ir lieli svētki, kad cilvēki pilnīgi nejauši var pienākt pie biktskrēsla. Tā kā tas ir ļoti atkarīgs arī no priestera delikātuma, smalkjūtības un atvērtības, vai viņš šo cilvēku pieņems un uzklausīs, vai viņš vienkārši pateiks, ej projām, ko tu te dari, te tev nav vieta. Bet es uzskatu, ka katrs cilvēks jāuzklaus. Un pat ja es grēksūdzēju sākoties jūtu, ka šim cilvēkam nevarēs dot grēku piedošanu, jo ir kādi šķēršļi, ir kādi iemesli, kāpēc to nevar dot, es tik un tā šo cilvēku uzklausu un arī iedrošinu un dodu viņam stiprinājumu vārdus. Daudzos gadījumos, kad kādas citas konfesijas pārstāvji atnāk pie grēksūdzes, es uzklausu viņu grēksūdzi, pasaku arī kādus vārdus, bet pasaku, diemžēl,
jūs neesat katolis, jūs nevarat saņemt grēku piedošanu, bet es jūs iedrošinu, stiprinu, doties savu baznīcu, savu konfesiju un turpināt tālāk garīgās lietas. Divas galības ir divu veidu dvēseles, ir skrupulozes un ir laksiskas dvēseles. Skrupulozes tas nozīmē tādi cilvēki, kuri ļoti pārspīlēti smalki stāsta visas nianses. Un dažreiz šādu cilvēku grēksots ir ievilkties pat pusstundu, stundu. Bet ir arī tādas dvēseles, kas varbūt 50 gadus nav bijuši pie grēksots un saka vienīgais, ko atcerās, ka piekdien ēda gaļu. Bet, pārsvarā jau ir tā, ka, ja cilvēks regulāri iet pie grēksūdzes, tad gudrs pieredzējis biktstēvs, garīgais tēvs, spēja koriģēt, smalkjūtīgi koriģēt cilvēka grēksūdzi. Tā kā līdz ar to šeit nav kaut kādi tādi priekšnoteikumi. Bet skaidrs, ka vajadzētu būt lakoniskiem, kodolīgiem, stāstīt pašas svarīgās lietas un tikai vajadzības gadījumā mazliet pastāstīt sīkāku kontekstu. Bet atšķirās, protams, sievietes no vīriešiem. Vīrieši pēc dabas ir konstruktīvāki, sievietes pēc dabas atkal ir liriskākas, bet jāņem vērā arī katra cilvēka paša uzbūve. Un ir ievērojams arī, ka piemēram, cilvēki, kuri pedagogi, viņi ir pieraduši runāt savādāk nekā, piemēram, parasties kādi strādnieki. Līdz ar to katrs cilvēks arī ir savādāks. Ja aizmirst nosaukt, tad un pēc tam atcerās, tad vienkārši šo grēku vajag nākamajā grēksūdzē pateikt un nevajag atkal atkārtot tos grēkus, kas ir iepriekšējā grēksūdzē teikt. Tad nozīmē, ja kāds ir aizmirsies, tad tā grēksūdze tik un tā ir derīga. Bet ja kāds cilvēks speciāli ir kādu grēku noklusējis, tad gan šī grēksūdze nav bijusi derīga un ir nākamajā grēksūdzē jāatkārto visu iepriekšējā grēksūdze. Tātad, ja kāds cilvēks ir apzināti kādu grēku slēpis, tad tā grēksūdze nav bijusi derīga. Kanonisko tiesību kodeks aicina priesterus uzklausīt grēksūdzi primāri biktskrēslā. Tas ir speciāli izveidotā tādā kabīnē, vietā, kur notiek grēksūdze. Un ir prasība, lai starp penitentu un biktstēvu, tas ir starp to, kas izsūdz grēkus un to, kas uzklausa grēksūdzi, būtu restots lodziņš. Tas ir tāpēc, lai radītu, lai būtu šī diskrēcija, lai būtu šī tomēr nošķirtība starp to biktstēvu un to, kas sūdz grēkus, un lai arī, var teikt, garantētu to, ka tā nav vienkārši kaut kāda familiāra saruna, bet kā to tomēr ir grēksūdze. Bet ir situācijas, ka cilvēkiem ir bailes no grēksūdzes soli. Ir svētceļojumi, kur bieži vien grēksūdze notiek ejot pa ceļu. Ir dažādas citas situācijas, kad priesteris var pieņemt arī cilvēku uz grēksūdzi ārpus grēksūdzes krēsla. Bet tie parasti ir tādi izņēmumi gadījumi, specifiskas situācijas un pastorālā vajadzība. Un ja cilvēks saka, ka viņš neies pie grēksūdzes, jo viņam ir bailes no biktas sola, ja biktas krēsla, tad ir vērts viņu uzklausīt arī ārpus biktas krēsla, jo labāk, lai viņš izsūdz grēkus, nekā lai nav tā, ka viņš neiet pie grēksūdzes, jo priesteris saka, ja tu nenāks uz biktskrēsli, es tevi vispār nepieņemšu pie grēksūdzes. Var. Es, piemēram, slimnieks ir, var guļot arī. Grēksūdze ir jānotiek samērā tuvā attālumā. Nedrīkst būt pārāk liels attālums, jo ir jāgarantē, lai tiktu ievērots grēksūdzes noslēpums. Un nedrīkst arī izmantot nekādus speciālos skaņu pastiprināšos iekārtas, nekādas ierakstošās iekārtas, nekādas palīgi iekārtas, kas varētu traucēt grēksūdzi un arī, lai nebūtu tā, ka šis grēksūdzes noslēpums tiktu izpausts. Tikai tādos gadījumos, ja cilvēks ir mēms, viņš nevar runāt, tad viņam ir tiesības iet pie biktskrēsla, iedot šos grēkus uzrakstītus uz lapiņu, tad priesteris šai lapiņai beigās uzraksta gandarījumu, atdod šo lapiņu atpakaļ, un cilvēks tad pie restotā lodziņa saņem grēku piedošanu. Bet atšim cilvēkam šī lapiņa pēc tam ir jāiznīcina. Nedrīkst
nekādas ne Skype, ne kādas interneta, tādas šīs telefonijas. Nekādā ziņā nedrīkst būt attālināti, nedrīkst tikt izmantot nekādi speciāli palīgi līdzekļi un palīgi iekārtas. Rekstsūdzē jānotiek tikai tātad, fiziski konkrētā vietā, samērā nu, tādā īpaši tādā tuvumā, lai tā tiktu teikta uz auss, tas ir čukstus, lai tiktu nodrošināts grēksūdzes noslēpums. Gandarījuma nozīme ir līdzdarboties grēku piedošanā, jo grēkus piedod Jēzus ar baznīcas starpniecību, un gandarījumam ir tas, gudri sakot, ekleziālais raksturs. Jo Dievs jau varētu piedot, un Dievs arī piedot grēkus bez baznīcas starpniecības. Bet ir tā, ka katram grēkam ir sociāls raksturs. Kad mēs izdarām smagu grēku, mēs ne tikai ievainojam Dievu, bet arī, ja tā var teikt, izslēdzam sevi no baznīcas kopības, ekskomunicējam. Izdarot grēku, mēs izējam ārā no baznīcas kopības. Un priesteris baznīcas vārdā saka tā, Dievs tev ir piedodis, piedevis, un es tev arī piedodu baznīcas vārdā, eju un negrēko. Un gandarījums tā ir mana līdzdarbība, lai atkal iekļautos baznīcas kopībā. Tāpēc gandarījums jau no seniem laikiem bija saistīts, piemēram, svētceļojumu. Vai, piemēram, kādu darbību, kas parādīja, ka cilvēks tiešām nožēlo. Jo gandarījums pieprasa, lai manī veicinātu grēku nožēlas stāvokli. Es apzinātos, ko esmu izdarījis, un gribētu arī laboties, gribētu mainīt savu dzīvi. Nu, tas ir atkal grēks. Līdz ar to cilvēkam nākamajā grēksūdzē ir jāpasaka, ka viņš nav izpildījis gandarījumu. Un ir arī tādi cilvēki, un arī zinu, ka citās valstīs pieprasa, lai cilvēks grēksūdzē teiktu, ka pēdējo reizi pie grēksūdzes bija tad un tad, un gandarījumu izpildīja. Tātad gandarījumu neizpildīšana nozīmē, ka grēku piedošana netika pilnībā veikta un arī saņemta. Līdz ar to, ja gandarījums nav izpildīts vai gandarījums ir aizmirsts, tad tas noteikti jāpasaka nākamajā grēksūdzē. Es domāju, ka jā, jo dažreiz ir gandarījums var būt arī ļoti komplicēts. Ir priesteri, kas, piemēram, saka, tev par gandarījumu vajag aiziet uz tuvāko sanktuāriju, piemēram. Un tu nevari paspēt to izpildīt, līdz ar to var iet pie svētās komunijas, bet gandarījums ir jāizpilda tuvākajā iespējamā laikā. Ja to var izdarīt līdz komunijas, pieņemšanai tad ir labi, bet ja ne, tad to vajag izdarīt tuvākajā iespējamā laikā. Tie netiek atlaisti, ja cilvēkam nav nožēlas un ja nav ievērota šī grēksūdzes sakramenta integralitāte. Ja cilvēkam ir kādi šķēršļi, kuri viņam neļauj mainīt savu dzīvi. Piemēram, visizplatītākais gadījums ir tad, ja cilvēks ir bijis laulājies baznīcā, tad ir pašķīries no savu laulātā draugu un dzīvo ar kādu citu nereģistrētās attiecībās bez laulības. Tātad viņš nevar apņemties laboties un nevar apņemties mainīt savu dzīvi. Un viņam grēksūdze netiek atteikta, bet atlikta. Kad jā, mēs saprotam tavu situāciju, bet kamēr tu nemaini savu dzīvi, tu nevari saņemt grēku piedošanu. Ir arī gadījumi, kad priesteris var izdarīt secinājumus, ka cilvēks nenožēlo grēkus. Piemēram, pie sevis ķiķina vai smīn vai smejās, bet tur jābūt ļoti uzmanīgiem, jo nedrīkst šo grēku nožēlu saistīt ar subjektīviem emocionāliem faktoriem. Jo tas var būt bīstam, ja cilvēkam var likties, ka cilvēks ir nenopietnis vai izsmejošs, un tāpēc viņš atsaka viņam grēksūdzi. Bet varbūt viņam ir tāds temperaments vai daba vai vienkārši tāds noskaņojums. Tā kā tur jābūt ļoti uzmanīgiem. Tas, ka priesteris atsaka kādam grēku piedošanu, tam ir jābūt kādam objektīvam iemeslam, kāpēc viņš to atsaka. Un arī, piemēram, restitūcijas jautājums. Cilvēks ir nozadzis kādu lielu summu, un arī tad viņam priesterim ir tiesības atlikt grēku piedošanu līdz tam laikam, kamēr cilvēks nesakārto šos jautājumus, ko viņš, piemēram, ir kādam nozadzis vai nav atdevis vai kaut kāda netaisnība, kur ir pastāvējusi. Grēkus piedod Dievs,
bet priesteris pārstāv baznīcu, kurš arī baznīcas vārdā uzņem grēcinieku atpakaļ baznīcas kopienā. Tāpēc arī katoļu baznīcā ir svarīga priestera starpniecība, jo viņš pārstāv gan Dievu, gan baznīcu. Un, pirms vēl cilvēks dodas pie biktskrēsla, ja viņš ir nožēlojis, Dievs viņam piedod, bet viņam svarīga arī šī baznīcas piedošana, jo viņš nav viens savā ticībā, bet arī ir saistīts ar visu baznīcas kopienu. Pats Kristus ir teicis, nemaldos Jāņa evaņģēlijā, kam jūs grēkus piedosiet, tam tie tiks piedot, un kam jūs tos aizturēsiet, tam tie būs aizturēti. Tā ir paša Kristus pavēle, ko viņš deva saviem apustuļiem, pēc tam apustuļi tālāk bīskapiem un bīskapu priesteriem, ka viņiem ir šī vara piedot grēkus. Pie tam jāsaprot, ka priesteris, kad viņi iesvēta par priesteri, viņš grēku piedošanas varu saņem atsevišķi, un priesterim to var arī atņemt. Viņš var būt piem priesteris, bet bīskaps viņam var liekt piedot grēkus. Tā kā tā ir baznīcas vara, kas no Kristus baznīcā ir dota, un baznīca arī tālāk šo varu deleģē arī citiem. Kā es teicu, var noteikti izsūdzēt, un ir tādas situācijas, ka cilvēks atrodas nāves briesmās, piem slimnīcā, mirstot vai avārijā vai kādā citā situācijā, un nav iespējams aiziet pie priesteri. Tad cilvēks izsūdz tos grēkus tieši Dievam, un Dievs arī piedod. Bet, kā es teicu, ir svarīgs šis ekleziālais aspekts, ja baznīcas aspekts, ka baznīca ir ticīgo kopiena, kuras saimē cilvēks tiek uzņemts caur kristību, un ar grēku viņš sevi atdala no šīs saimes. Tāpēc grēksūdze ir svarīgs šis te baznīcas kā kopienas aspekts. Priesteri saista grēksūdzes sakramentālais zīmogs, un viņš nekādos apstākļos, nekādā situācijā nedrīkst atklāt grēksūdzes noslēpumu. Ja viņš kādam to atklāja, viņš var iekrist ekskomunikā, jeb viņam var tikt uzlikts augstākais baznīcas soda mērs, kas nozīmē izslēgšanu no baznīcas. Nē, viņš nedrīkst izstāstīt pat nāves draudos, un arī Latvijas Republikas likumdošanā ir iestrādāta norma, ka priesteri nedrīkst pratināt tiesā jautājumos, kas skar grēksūdzes noslēpumu. Tas ir arī ietverts līgumā starp Svēto krēslu un Latvijas Republiku. Piemēram, ja kāds man atnāk grēksūdzē un pasaka, ka viņš pēc nedēļas grib nogalināt Latvijas prezidentu, lūksim Dievu, lai tā nenotiek, un ja pēc nedēļas arī tiek nogalināts Latvijas prezidents, un pēc tam šis slepkava tiek notverts, un viņš pēc tam stāsta, ka viņš nedēļu pirms tam ir stāstījis priesterim grēksūdzē par šo faktu, pat ja mani aicina uz tiesu, man es nedrīkst to stāstīt, un arī pēc Latvijas likumdošanas mani nedrīkst aicināt uz tiesu un pratināt attiecībā par šo notikumu. Tas no vienas puses skar nežēlīgi, bet no otras puses tas absolūti sargā grēksūdzes noslēpumu, garantē arī to, ka ticīgie var droši uzticēties, nākt uz grēksūdzi, izsūdzēt grēkus priesterim, un ka šie grēksūdzē izteiktie fakti nekur absolūti netiks izmantoti. Obligāti, un īstenībā ir tā, ka ja es esmu ar kādu sastrīdējis vai tur ļaunu prātu, man ir jāizlīgst ar viņu vēl pirms grēksūdzes. Jo Jēzus arī saka, pirms tu nāc upurēt dāvanu pie altāra, aizējus pirms izlīgst ar savu tuvāko. Līdz ar to, pirmais ir šī izlīgšana brāli un māsu, un tad tikai es eju pie Dieva lūgt piedošanu viņam. Atkal jāiet pie grēksūdzes, bet jāatceras, ka tu apņemies negrēkot, lai tu vairs to grēkus neatkārtotu. Cik reiz sagrēkoju, tik reiz eju un lūdzu piedošanu. Citreiz cilvēks saka, nu, bet es visu laiku grēkoju un stāstu vienu to pašu grēksūdzē. Es parasti atbildu, ka arī Dieva žēlastība ir viena tā pati, un Dievs jau arī nemainās. Līdz ar to nevajadzētu krist izmisumā un domāt, ka nu viss nekas nemainās, un es palieku uz vietas vai paslīdu atpakaļ. Garīgā dzīvē to progresu nemaz nav tik viegli redzēt, un nevajag baidīties, ja grēks atkārtojas. Galvenais ir laba apņemšanās un cīņa un došanās uz priekšu. Cik reiz krītu grēkā, tik reiz ceļos un atkal eju uz priekšu.
grēku nožēlai vajadzīgs lūgt grēku nožēlu. Tas ir svētā gara darbs, kad mēs piedzīvam šo grēku nožēlu. Un ja viņas nav, tad vajag lūgt Dievam, lai tāda būtu. Un pat ja viņas nav tīri emocionālā ziņā, vajag ticēt, ka grēks ir ļaunums. Un šajā ticībā vajag teikt Dievam: Dievs, man varbūt nav emocionāla grēka nožēla, bet es ticu un zinu, ka tie grēki, ko es izdarīju, viņi ir ļauni pēc būtības, un es no viņiem vēlos atteikties. Līdz ar to es nožēloju ar gribu, vai gribu nožēlot, ka es izdarīju grēkus. Pat ja man varbūt nav šī emocionālā grēka nožēla. Atlaides jeb indulgens nozīmē, ka tiek dzēstas grēku sekas. Tā ir tāda smalka lieta, bet es mēģināšu viņu izskaidrot. Katram grēkam nāk līdz arī laicīgās sekas. Piemēram, cilvēks piedzerās vai nogalina kādu cilvēku. Dievs viņam piedod šo grēku, dzeršanu vai nogalināšanu, bet viņam nāk dzērā jeb slepkavas neslava, jeb šis te zīmogs, ko uzliek sabiedrība vai apkārtie cilvēki. Un tad darbības, kas tiek veiktas saistībā ar atlaidām, dziedina šīs zemes sekas, jeb šo neslavu, jeb šīs laicīgās sekas, ko atstāja grēks. Tā ir kā šī dziedināšana, kas jau vairs neskar pašu grēka būtību, jo grēks jau ir piedots grēksūdzē, bet dziedina šī grēka izdarītās sekas. Sirdsapziņu var izkopt, dzīvojot garīgo dzīvi, bieži ejot pie svētajiem sakramentiem, esot dievkalpojumos, dzirdot sprediķus, lasot garīgo literatūru, pirmkārtām jau Bībeli, katoliskās baznīcas katehizmu, citas garīgo literatūru, esot baznīcā, esot baznīcas kopienā. Jo baznīcas kopiena, pats Dievs caur baznīcu mūsu sirdsapziņu slīpē un dara tā, lai viņa netiktu izkropļota. Viņš var iet, viņš var pat izsūdzēt grēkus, bet viņš nevar saņemt grēku piedošanu. Arī var iet, arī var izsūdzēt grēkus, to var nosaukt arī par garīgu sarunu. Nevienam nav aizliegts pieiet pie biktskrēsla un parunāt, izkratīt sirdi.